Gelgaudišķa mūža, kas atrodas pie Šaķiem, zināma jau kopš 1504. Gada. Pili kopā ar mežu Lietuvas diškunigaitis Aleksandrs uzdāvināja savam rakstvedim Jonam Sapiegam. Sapiegi pārvaldīja mūžu 80 gadus. Pirmās Gelgaudišķa mūžas ēkas nav saglabājušās. Šī brīža mūža uzbūvēta 1842. 1846. Gadā, kad to pārvaldīja prūšu barons Gustavs Koideļs. Ierīkota oficīne, bibliotēka, darba kabinets, ēdamistaba un vairākas guļamistabas. Koideļu pārvaldītā mūža bija slavena ar savu saimniecisko darbību, tāpēc tikai saimniecības ēku vienu mūžā varēja saskaitīt ap 10. Viena no lielākajām 19. Gadsimta pirmajā pusē būvētā kūts. Mūžnieki audzēja angļu un jitlandes šķirņu lielopus, bija daudz slaucamo govju. Mūžā darbojās Šveices un Limburgas siera ražotne. Katru gadu mūža pārdeva sieru par 8000 rubļiem. 1898. Gadā mūžu iegādājās mūžniece Komara. Par pirkumu viņa iztērēja miljonu cariskās Krievijas rubļu. Jaunie saimnieki mūžu vēl vairāk paplašināja un padarīja greznāku. Ieklātas parketa grīdas, griesti izrotāti ar ģipšu rotājumiem, sienas apdarinātas ar zīdu un ādu. Māju apsildīja dārgu podiņu krāsnis un kamīni. Pieņemšanām paredzētais salons bija rotāts ar kristāla lustrām. Uz mūžas jumta tika ierīkots skatu laukums, no kura saimnieki vēroja Nemūnas labo krāstu. Komari novērtēja labo un kvalitatīvo mūžas virtuvē tapušo ēdienu. Lai būtu vieglāk uzturēt kārtību un tīrību, virtuves sienas un grīdas tika izdekorētas ar keramiskajām flīzēm. Pēc kartupeļiem, burkāniem, kāpostiem saimniece devās uz Velvju pagrabu. Vienā glabāti dārzeņi, citā augļi. Pavāri bieži vien vēra arī oranžērijas durvis. Šeit auga tomāti, artišoki, briseles kāposti, kolrābji, šampinjoni. Saimniece nepagāja garām arī 20. Gadsimta sākumā uzbūvētajai trīsstāvīgajai klētī, kurā tika glabāti graudi, milti, gaļa, kā arī sadzīves lietas un saimniecības inventārs. Darbu atviegloja arī mūžā ierīkotais ūdensvads. Tam izmantots vēl iepriekšējā saimnieka Gustava Koideļa uzbūvētais ūdenstornis. Divi metāla ūdens rezervuāri uz metāla sijām saglabājušies līdz mūsdienām. Mūžā bija kanalizācija, tālrunis un pat lifts. Nolīgtie mūžas strādnieki dzīvoja vaļinieku mājā. Pret nolīgtajiem strādniekiem komari bija stingri. Algas maksāja tikai 2 līdz 3 reizes gadā, neļāva turēt aitas un pat plānoja pilnībā atradināt no lopu audzēšanas to radītās smakas dēļ. Bija aizliegts apreibināties. Aizliegumu pārkāpēji tika pērti parkā par zvaigzni sauktajā meža laukumā. Uz to veda 8 no dažādām debesu pusēm vērsti celiņi. Parks uzskatāms par vienu no lielākajiem Lietuvā. Tā platība sasniedza 118 hektārus, bet šobrīd nedaudz virs 5 hektāriem. Galvenā parka ass 4 rindās stādīto sudrabkļavu aleja. Veldzi parkā nodrošināja dīķu ūdens. Viens no tiem tika saukts par veiza prūdi. Cits dīķis saukts par cūku. Šeit peldējās tikai cūkas. Parka teritorijā atradās senie koideļu kapi, kurus sauc arī par baronu kapiem. 18. Gadsimtā šeit tika glabāti tikai koideļu dzimtas pārstāvji. Kapsētu ieskāva koka žoks ar augstiem vārtiem. Aptuveni 1937. Gadā Gelgaudišķa pagasta vecākais mūra kapellu un vārtus nojauca, bet ķieģeļus atdeva vietējiem iedzīvotājiem. Kara un pēckara gados lielākie pieminekļi tika saspridzināti, bet kapi izlaupīti. Saklausījušies leģendas, zagļi cerēja atrast jaunā barona zārkā ielikto zelta zobenu un citas vērtības.
Šobrīd kapi ir sakārtoti, ir uzstādīts piemineklis, tiek pieskatīti saglabājušies kapakmeņi. 1922. Gadā Komari Gelgaudišķu muižu pārdeva Amerikas lietuviešu kopienai. Muižā sāka darboties bāreņu nams. Kara laikā muižā atradās militārais štābs, arī kara hospitālis. Pēckara periodā ēkās tika izmitināti bāreņi, vēlāk šeit darbojās skola. Šobrīd Gelgaudišķa muiža un parks atvērti apmeklētājiem. Pie tā piebrauktuvēm tiek rīkoti svētki, izstādes, koncerti.